So yeah, I was outside today. Met some people. In the future, this guy will take a video, probably, how these people are taking the clothes which are given for, you know, those boxes in Latvia. Tie ir tās kastas, kurās jūs liekat iekšā tās drēbes. Tās drēbes nemaz neaiziet pie īstiem cilvēkiem, viņus tām drēbēm vāra naudu un neviens no bezpajumtniekiem tās drēbes nedabūna. Šito es gribēju jums atsūtīt visiem un pateikt, jo cik es saprotu, kad viņi vienkārši reāli uz to naudu vāra atņemot. Man jau visu laiku aizmugurē galvā bija tā doma, ka viņi tās drēbes nemaz nevienam nedod. Nu, tie cilvēki, kas uz ielām, viņi nemaz tās drēbes nedabūna. Tā kā es nezinu. Grūti ir, tāda ir tā pasaule. Tāda ir šī pasaule, mēs tur neko nevaram izdarīt. Es, protams, cerēšu, ka nākotnē jūs tās drēbes varētu atvest man, jo es viņus patiešām atradīšu, kam iedot. Un es cenšos palīdzēt viņiem. Es esmu šeit ar vienu cilvēku, kuram es cenšos palīdzēt viņu sakopt, jo viņš acīm redzami. Viņš grib, lai viņam dzīvē viss nokārtojās. Es viņu tur atturu tālāk no alkohola, viņam visu laiku klāt esmu, runāju labas lietas, lai viņš patiešām tā kā motivēja viņa dzīvē. Jo kā tad savādāk? Viņš, protams, grib. Es esmu sapratis, ka daudz man pāris vēl cilvēku, kuriem es palīdzu, kuri manos gados, viens no cilvēkiem, viņam palīdzību nevajag. Viņš piekdienās grib aiziet piedzerties un sestdienās, piekdienās dzert un svētdienā gulēt. Tā kā ko tad es varu izpalīdzēt tādam cilvēkam, ko es varu viņam palīdzēt? Mēs viņam vairs neko nevaru palīdzēt. Negrib palīdzību, nevajag palīdzību, tad es arī nebāzīšos virsū. Man ir jātērē laiks savs un sava enerģija tikai tiem cilvēkiem, kuri patiešām grib kaut ko dzīvē. Nu, mācos būt atbildīgs, beidzot, apsveicami. Nu, tā kā, vot tā. Paldies par uzmanību visiem brāļiem un māsām. Turieties! Dievs jūs mīlu!